Bible time. Jā, pateicību Tev, Tēvs, par šo dienu. Paldies, ka Tu esi mūs vadījis, ka Tu mūs sargā, ka Tu dod mums padomu, kad viss, kas ir nests gaismā, tas kļūst par gaismu. Jā, tiešām paldies Tev, Tēvs, par to veselo saprātu, ko Tu arī dod un izvērtēt mums lietas. Jā, paldies par Tavu nemainīgo vārdu, jā, no dienas uz dienu. Jā, ka tas mūs atveldzē, ka tas atkal izdarīs kādu darbu pie mums. Jā, ko mēs varam iepazīt Tevi ar katru dienu vairāk un vairāk. Āmen. Jā, 62. psalms, mana dvēsele ir klusa uz Dievu. Dziedātāju vadonim Jedutūnam, Dāvida dziesma. Tiešām mana dvēsele ir klusu savā svētcerē uz Dievu. No viņa nāk mana palīdzība. Tiešām viņš ir mans akmenskalns un mans pat palīgs, mans patvērums. Es gan nešaubīšos, cik ilgi jūs māksities virsū visi vienam vīram, vai jūs gribat viņu nogalināt, bruksit visi viņam virsū, kā grūstošais sienai, kā krītošam mūrim, kas taisās gāzties. Patiesi, no maniem augstumiem viņi domā mani nogāzt. Viņiem patīk meli, ar savu muti viņi svētī, bet savās sirdīs lāda. Tiešām es klusa mana dvēsele vērznamās uz Dievu, jo no viņa nāk mana cerība. Tikai viņš ir mans akmenskalns un mans palīgs. Mans patvērums, es gan netikšu satricināts. Dievs ir mans svētības avots un mans gods, mana stiprā klints. Mans patvērums ir Dievs, uzticieties viņam ar vienu. Visi ļaudis, izkratiet viņa priekšā savas sirdis. Dievs ir mūsu patvērums, Sela. Tiešām kā vēsma ar cilvēku bērni, tikai maldi ir lielu vīru dēli. Svaru kausos likti, viņi ceļas uz augšu vieglāk par vēja pūsmu. Nepaļaujieties uz varu, uz laupījumu, nelieciet tukšas cerības. Kad bagātība vairojas, nepiegrieziet tai visu savu sirdi. Vienu vārdu Dievs ar uzsvaru ir teicis, un to es esmu daudzreiz dzirdējis. Dievam vienam pieder vara, un Tev, kungs, pieder arī žēlastība, jo Tu atmaksā ikvienam pēc viņa darbiem. Dievam vienmēr pieder vara, un Tev, kungs, pieder žēlastība, jo Tu atmaksā ikvienam pēc viņa darbiem. 2. Tiešām mana dvēsele ir klusu savā svētcerē uz Dievu, no viņa nāk man palīdzība. Tiešām viņš ir mans akmenskalns un mans palīgs, mans patvērums, es gan nešaubīšos. 6. Tiešām esi klusa, mana dvēsele, vērsies uz Dievu, jo no viņa nāk mana cerība. Tikai viņš ir mans akmenskalns un mans palīgs, mans patvērums, es gan netikšu satricināts. Dievs ir mans svētības avots un mans gods, mana stiprā klints, mans patvērums ir Dievs. Uzticieties viņam ar vienu, visi ļaudis, izkratiet viņu priekšā savas sirdis. Dievs ir mūsu patvērums. 11. Nepaļaujieties uz varu, uz laupījumu, nelieciet tukšas cerības. Kad bagātība vairojas, nepiegrieziet tai visu savu sirdi.
Vienu vārdu Dievs ar uzsvaru ir teicis, un to es esmu daudzreiz dzirdējis. Dievam vienam pieder vara, un tev, kungs, pieder arī žēlastība, jo tu atmaksā ikvienam pēc viņa darbiem. Jā, paldies, Tēvs, ka tu esi mūsu stiprums, tu esi mūsu akmens kalns, tu esi mūsu klīns kalns, tu esi mūsu patvērums, tu esi tās, kuram pieder visa vara, gan debesīs, gan uz zemes, un tev arī pieder žēlastība. Jā, paldies, ka tu esi tāds Dievs, tu esi žēlastības Dievs, un es varu lūgties, ka mēs varam iet šajā žēlastībā, ka mēs varam būt zem tava žēlastības rokas, ka mēs paši nenovēršamies no tevis un negriežamies prom, bet mēs varam tevi slavēt, tev pateikties par tavu žēlastību, jā. Jā, tiešām, lai mūsu sirds stāv droši uz tevi, jo mēs nepiegriežam visu savu sirdi savai bagātībai, savai mantai, kad uz to mēs paļaujamies, bet ka mēs pārbaudam savas sirdis, uz kā mēs stāvam. Vai tā ir tā manta, vai tas esi tu, Dievs, un mēs pasakamies tev par to mantu, jo mēs zinām, ka tas viss ir no tevis. Nav tāda bagātība, kas nevarētu izšķīst vienā mirklī. Ir tik daudz cilvēku pasaules, kuri atnāk viena vētra, viens satricinājums, un viss nekā nav. Jā, un arī pat dzīvība nav vairs. Jā, ka mēs dabūjam šīs gudrās sirdis, ka mēs meklējam tevi, Tēvs, katrs viens, ka mēs pārbaudam, vai mēs nestāvam uz kā zūdīga. Jā, esi klusa mūsu dvēsele, esi klusa mana dvēsele un gaida uz to kungu un paļaujies uz to kungu. Mūsu kungs ir mūsu cerība, jā. Svētīgs, kas paļaujas uz viņu. Jā, tā kā šodien vienā baznīcā arī iegājām, tur bija rakstīts svētīgi tie, kuri Dieva vārdu dzird un pasargā. Jā, tā kā saglabā, jā, ka svētīgs tas, kurš dzird Dieva vārdu un to saglabā savā sirdī, ka tas neizgaist, tas nepazūd, bet ka tas saglabājās, tas uzsūdzās. Jā, un tas noteikti nesīs augļus, jā, Slāva tev, varenais Dievs, kuram pieder visa vara, gan debesīs, gan virs zemes, un tev pieder arī visa žēlastība, jā. Paldies, ka tu esi tāds Dievs, ka mēs varam uz tevi vienmēr skatīties visos apstākļos. Jā, slāva tev, paldies tev. Jā, lai visiem svētīga šī diena, un jā, lai svētais gars vada un atkal kaut ko piedzīvot jaunu, viņa žēlastību, viņa iepriecinājumu, varbūt pacelt savas acis, paskatīties apkārt un ieraudzīt, kur Jēzus jau pirmais meklē mūsu acis, kur viņš jau pirmais ir tik tuvu. Jā, ka mēs tuvojamies viņam un viņš tuvosies mums, jā, kā tādam ugunskuram, pie kura mēs varam sildīties, saņemt šo siltumu, jā. Jā, lai iedegās mūsu sirds, lai iedegās mūsu dvēseles, jā, uz to kungu. Lai sādeg viss, kas ir degošs. Jā, bailīga lūkšana, bet jā. Jā, lai brīnišķīga diena. Paldies Dievam par viņu vārdu. Paldies tev, Tēvs, paldies, kungs. Ka tas ir kā gaišums zem mūsu kājām, kā spīdeklis. Dieva vārds.